Sveiks, lauksaimnieki! Kā pieņemt lēmumu, kad lietot T2 fungicīdu? Šis ir pats pēdējais brīdis, lai vēl varētu kaut ko iespēt darīt tieši auguma regulācijā. Ko tu ieteiktu darīt zirņos? Ir pamats domāt, ka arī šis fungicīds smidzinājums uzlabo arī vēldras noturību zirņos. Šīs vasaras T2 kokteilis, kas tavam lauka bārmenim vienkārši ir jāzina. Sākam ar Revitrex, stiprumu izvēlamies pēc situācijas uz lauka. Pieliekam klāt arī sīrupiņu, nedaudz Safe-K no Jaras un Optivi. Šo visu samaisam, nekratam un pasniedzam atdzesēt. Bet, ja godīgi, joks pie malas. Sveiks, lauksaimnieki! Un šodien aplūkosim, ko tad mēs varam iespēt vēl uz lauka darīt šajā sezonā, lai šis gala iznākums būtu patiešām priecējošs. Dodamies! Tad aktuālais, kam noteikti šajā brīdī ir jāpievērš uzmanība. Jā, var redzēt, daudzās agrākajās šķirnītēs jau šķeļās tā vārpa, bet ir arī tāda šķirnīca, tāpat tā kā skāgens, kurai pat laban ir pilnībā atritinājusies karoglapa un vārpiņai ir tikai makstī un viņa sāk piebriest. Šis ir pats pēdējais brīdis, lai vēl varētu kaut ko iespēt darīt tieši auguma regulācijā. No mūsu puses, mūsu rekomendācija šādā stadijā, ja mēs tiešām redzam, ka vārpiņa vēl nenāk ārā, būtu vēl lietot terpālu ar šo devu no 0,75 līdz 1 litram. Savukārt, ja terpāls nav pieejams, ir vēl viens variants, un tas ir Medax Top ar 0,5 litriem uz hektāru. Bet tiešām vērojam to brīdi, nenoguļam, un ja tajā brīdī, ja vārpiņa nāk jau ārā, tad visi regulātori mēs ņemam ārā no šī bāksmaisījuma. Tas attiecas uz auguma regulāciju, bet nemazāk būtisks faktors noteikti šajā brīdī ir T2 fungicīds. Un kā pareizāk būtu rīkoties šogad? Tas, ko redzam laukos, šogad ļoti slimības ir un tās ļoti strauji kāpj uz augšu. Ir uz apakšējām lapām gan septorioze, gan dzeltenplanku mainība. Un tas, ko redzam, ka ar lietus pilieniem šī slimība kāpj uz augšu, varam atrast pat jau uz kviešu otrās lapas šīs slimības. Tas, kas mums jādara, nedrīkstam pieļaut, ka slimība attīstās tālāk. Tādēļ nepieciešams lietot fungicīdus. Kā pieņemt lēmumu, kad lietot T2 fungicīdu? Vadamies pēc situācijas uz lauka. Ja T1 fungicīds nav vēl lietots, tad negaidām ilgāk. Svarīgākais ir aizsargāt karoglapu, tā ir parādījusies, lietojam fungicīdu. Ja no T1 fungicīda ir pagājušas jau 3 nedēļas vai vairāk, arī netaisam ilgāku periodu, smidzinam T2 fungicīdu. Ja no T1 fungicīda nav vēl pagājušas šīs 3 nedēļas, tad, sekojot līdzi situācijai uz lauka, varam nogaidīt, bet primārais aizsargājam karoglapu un lietojam T2 fungicīdu. Un noteikti, kam vēl pievēršam uzmanību, arī šeit var redzēt to, ka ir kukaņi, lido gan sarkani kakla lapgrauzes, gan arī lapatis parādījušās. Tā kā noteikti apsekojam sējums un apsveram to, ka visticamāk būs jāpievieno arī bāksmaisījumā insekticīds. Bet pats galvenais, kādus risinājumus tad mēs rekomendējam lietot kā T2 fungicīdu. No mūsu puses tie paliek jau tāpat labi pārbaudītais un sev pierādījušais prieksors plus kurbatūrs ar devu 0,5 litri plus 0,5 vai Revitrex litrus, vai tā pati Balāja ar 1 litru uz hektāru. Bet ko vēl šobrīd varam paspēt izdarīt? Dodamies uz tauriņziežiem. Aktuālākie darbi tauriņziežos tuvākajā laikā mums būs fungicīdu smidzinājums. Jau tagad var redzēt, ka daudz vietā lauka pupu sējumos parādās pirmās brūnplanku mainības. Bet, Māri, ko tu ieteiktu darīt zirņos? Tomēr kultūra augs, ko aizvien vairāk audzējam, sēplatības palielinās. Kā šeit ar slimību ierobežošanu? Arī zirņos, es teiktu, katru gadu paliek aizvien vairāk saimnieki, kas tiešām arī zirņos jau sāk pielietot šo fungicīdu. Un kādēļ es iedrošinātu to darīt? Tādēļ, ka tāpat gan baltās puves, gan pelēkās puves, gan tās pašas zirņu gaišplanku miedegas ierosinātāji augsnē mums ir sastopami. Tas, kas ir vēl viens, ko arī uzsver citi audzētāji, kas gan nebalstās uz mūsu datiem, bet ko var izskaidrot ar fizioloģijas uzlabošanos, ir pamats domāt, ka arī šis fungicīdu smidzinājums uzlabo arī vēldras noturību zirņos. Tas, protams, nenovērsīs, ja mums nāks lieli lieti, ka viņi tāpat var sagāzties, bet ja nāks mazāks pūtīts ar mēreniem lietiem, ir lielāka iespēja, ka šie apsmidzinātie varianti noturēsies labāk nekā tie, kur fungicīds nebūs bijis. Un kam vēl noteikti pievēršam zirņos tagad uzmanību, arī lauka pupās. Lauka pupās parādās mums šie paši jau sēkla grauži. Tas nekas, ka vēl
pākstiņas nav izveidojušās, bet zem lapiņām jau šie sēklu grauži jau ir ierutinājušies. Savukārt dzirņu sējumos var redzēt, ka lido arī baltie tauriņi. Tas nozīmē, ka arī tinējs šogad nekur mums nepazudīs. Viena no šī gada sāpīgākajām problēmām – viendīglapju nezāles sējumos. Diemžēl šajā brīdī vairs nav risinājumu, kā šīs nezāles ierobežot, bet tas, ko mēs jūs aicinām darīt, kad ir parādījusies skara, fotografējiet šīs nezāles, sūtiet mums, lai mēs varam noteikt, kas šī ir par nezāļu sugu, speciāli kāda nezāle, lai tad rudenī vai ziemas periodā mēs varam saprast labāko risinājumu, kā šīs nezāles ierobežot jūsu laukos. Pirms vēl atvadāmies, vēlamies jūs uzaicināt uz ikgadējām BASF lauku dienām, kas norisināsies šeit, BASF Baltijas izmēģinājuma centrā 1. jūlijā. Kur aplūkosim ziemas kviešu, ziemas rapšu šķirnes un aizraujošus izmēģinājumus augkopībā. Tiekamies!